Pašā Rāznas ezera krastā Rēzeknes novada Mākoņkalna pagasta centrā, piesaistot Eiropas Savienības līdzekļus, turpinās 70. Gadu sākumā būvētās ūdens apgādes sistēmas un kanalizācijas tīkla rekonstrukcija. Pagušo gadu bija realizēta pirmā kārta, kur pamainīja ūdensvādi, izbūvēja atzlešanas stāciju, kanalizācijas, attriešanas iekartas. Ja. Šogad mēs turpināsim, tā ir otra kārta, rekonstruēsim kanalizācijas tīkli, Nu, ūdensvādi arī tur, kas palika. Vecais ūdens apgādes tīkls atradās avārijas stāvoklī. Tāpēc, lai pasargātu pagasta ļaudis no negaidīta ūdensvada plīsuma, pagasta pārvalde sākusi rīkoties. Lai gan būvdarbu veicēji jau saskārušies ar neparedzētām problēmām, darbu vadītājs ir noskaņots optimistiski un sola projektu pabeigt laikā. Projektos neiezīmē tas pazemes komunikācijas, kuras ir jāšķierso. Ir darba metodes, ko veicam nu, ar urbšanas metodu, nevis ar atklāto tranšējiem, bet urbiem. Līdz ar to ir grūti izsekot, kas zem zemes darās. Nu, gadās kaut kādu esošo aizskiet komunikāciju, teiksim, ko ir vēlāk jālabo mums. Remonta darbi ietekmē aptuveni 200 Mākoņkalna pagasta centra iedzīvotājus. Pagaidām zāle pagalmos ir izmīdīta un iedzīvotājiem traucē tehnikas radītais troksnis. Tomēr pagasta pārvaldes vadītājs aicina cilvēkus būt pacietīgiem. Protams, ka iedzīvotājiem to nav vērti. Ja? Nu, viņam jābūt saprotušam. Ja? Priekš viņam to mēs taisam visu, lai nebūtu problēma, lai būtu attriec ūdens. Darbus paredzēts pabeigt līdz oktobra beigām, lai sākoties ziemai, Mākoņkalna pagasta Lipuškciem iedzīvotājiem pa jaunajām caurulēm tecētu tīrs ūdens.